Brain Games piedāvā galvu spēles, prāta mežģis, gan lieliem, gan maziem. Šis ir brīnišķīgs veids, kā pavadīt laiku gan kopā ar draugiem, gan ģimeni. Vairāk par šo spēļu pasauli uzzināsiet www.brain-games.lv. Brain Games ir 100% Latvijas uzņēmums, kurš bija dibināts 2004. Gada trīs draugu lokā. Un īstenībā stāsts ir ļoti vienkārši. Viņi sanāca kopā, uzspēlēja foršu galdu spēli un tik ļoti aizraujās, ka spēlēja nepārtraukti gan izveidot divas diennaktis. Un tāpēc divu dienu iznākumā radās arī tā doma uztaisīt uzņēmumu, kurš Baltijas valstīs varētu arī tirgot un nodot tas foršas galda spēles arī vietējiem tirgumu, lai citi cilvēki var izbaudīt to tas foršas sajūtas un emocijas, ko ir izbaudījuši trīs draugi sanākoties kopā. Principā, mums uzņēmuma piedāvājuma ir ļoti plašs klases, ir ne tikai galda spēles, bet ir arī visi kaut kādi dažādi prāta mežģi, puzles, magnetiskie konstruktori, kā arī jaunākais piedāvājums ir tieši miniatūru modeļu krāsotāju cienītājiem, krāsas, otis un arī dažāda veida figūras. Kā arī piedāvājumi iegādāties dāvanu kartes, var izvēlēties jebkādā summā un tos var izmantot jebkurā laikā, jo viņam nav arī derīguma termiņš. Ideāla dāvana! Šajā sezonā galvenokārt piedāvājam trīs jaunas spēles dažāda vecuma kategorijām. Viena no viņām ir Sushi Go, ātra spēle, kaušu spēle, piemērota visai ģimenei. Gan jaunākiem bērniem, sākot no 8 gadu vecuma, gan arī vecākiem cilvēkiem un pieaugušiem, ko mēs varam spēlēt gan ģimenes lokā, gan arī draugu lokā. Otra spēle nav gluži spēle, bet gan spēle grāmata Bruninieki. Absolūts jauns šajā sezonā, jo lasot šo grāmatu, jūs paši pieņemsat lēmumus par to galveno varoni, ko viņš tajā stāstā darīs. Pēc jūs lasot, spēlējāt. Un pēdējā spēle, kur gribētu izcelt, ir spēle Klasks, kura derēs pilnīgi jebkuram, visiem vecumiem, ļoti aizraujoša un azartīska spēle.